Lai pārliecinātos, kā sociālās aprūpes centri izpilda prasības un nodrošina sociālās un veselības aprūpes pakalpojumus, pagājušā gadā Veselības inspekcijas un labklājības ministrijas speciālisti veica pārbaudes 22 no 184 pansionātiem. Veiktas gan intervijas ar darbiniekiem, gan darba novērošana, pārbaudīta dokumentācija. Tā rezultātā tika secināts, ka lai mēs nodrošinātu tiem klientiem, kuriem ir tiešām ļoti nopietni tie veselības traucējumi, adekvātu šo te nepieciešamo aprūpi, ka tomēr jāskatās ir šo te veselības punktu izveides virzienā. Pašlaik vēl ir ļoti daudz neskaidru jautājumu par veselības punktu izveidošanu. Pirmām kārtām, jā, pašlaik ir tā kā definēts, ka ir jābūt ļoti daudz medicīnas speciālistu, kuru mums nav, un viņu nav visā valstī. Tieši nepieciešamo speciālistu piesaiste satrauc nevienu vien sociālās aprūpes centru, jo jau ārstniecības iestādēs to trūkst. Turklāt atalgojums sociālās aprūpes jomā bieži vien nav konkurētspējīgs. Tās ir medmās, tie ir ārsti, tie ir fizioterapeiti, tās ir podologs. Jā. Fizioterapeiti jau šodien trūkst un grūti iestādēs dabūt. Arī mēs šobrīd esam bez, jo mums ir meitene devusies bērnu kopšanas atļinājumā uz laiku. Dabūt aizvietotā ir ļoti grūti. Jā. Arī jau ar patstāvīgo vakanci nebija viegli dabūt, jo mēs neesam konkrēti spējīgi ar medicīnas atalgojumu, kas ir citās iestādēs. Pilnīgi bez medmāsas vai ārsta palīga neesam, jo ir jāizpilda ģimenes ārsta ordinācijas, saka Valmieras pansionāta direktore. Taču šāda ārstniecības kabineta jeb veselības punkta reģistrācija uzliek papildus pienākumus. Turklāt jādomā jau būs arī, uz kā rēķina tādu veidot un par kādiem līdzekļiem. Protams, kad finansējumu sola iedot kabinetu aprīkošanai, tas cipars kaut kāds figurē. Cik viņš precīzi un kas, bet tie aprēķini arī ir tādi nosacīti. Kolēģi, kas jau reģistrējušies, viņi šo naudu vēl nav saņēmuši, viņi kaut kur klīst. Tā kā, ja, tas tie pīrāgi jau tiek pamesti, bet tā ir realitāte nedarbojās. Tas paradoksālākais jau ir tas, ka valsts šajā ziņā uzliek tikai prasības, kurām neseko līdz absolūti nekāds finansējums, jo mūsu ārstniecības personāls jau netiek algots no valsts puses. Tie ir visi mūsu darbinieki, kurus mēs algojam paši. Valsts tikai izvirza mums prasības. Veselības ministrijas domas un jau kādus skaidrākus plānus par speciālistu piesaistu un finansējumu pat pēc pacietīgas gaidīšanas RTV ziņām gan neizdevās noskaidrot. Vien e-pastā rakstiskā atbildē saņemta jau zināmā informācija, ka sociālās aprūpes centros ir veiktas pārbaudes un, ņemot vērā tajās konstatēto, Veselības ministrija iesniedza priekšlikumu sociālo pakalpojumu sociālās palīdzības likumā, kas paredz obligātu veselības punktu izveidi sākot ar 2024. Gadu. Tāpat tiek virzīts jautājums par finansējumu pašvaldībām. Vienreizēja dotācija 2022. Un 2023. Gadā, lai nodrošinātu, ka punkti uzsāktu darbību 2024. Gadā. Veselības punktu izveide ir tikai viena no kopējās sistēmas izmaiņām attiecībā uz sociālo pakalpojumu jomu, kas ir Labklājības ministrijas atbildība. Elīna Lapiņēmots, Mosakovskis, RTV.